Pasaules koks. Pasaules koks ir tas, kurš satur visas pasaules koka. Pasaules koks ir tas, kas rāda kosmosu un pasaules un laika uzbūvi. Pasaules koka stumbrs atrodas tagadnē, kurā atrodamies arī mēs. Pasaules koka saknes atrodas pazemē, kurā dzīvo mūsu senči un aizgājušie gari. Pasaules koka zari tiecas debesīs un ir pie dievišķā. Pasaules koka zaros dzīvo putni, kas ir dvēseļu simboli. Pasaules koka zaros dzīvo bites, kuras nes medu. Medus kā substance, dievišķā substance, kuru vienmēr mēs varam ziedot arī rituālu laikā. Tāpēc, kad medus nekad nesabojājas. Pasaules koks ir sastopams pilnīgi visās pasaules tradīcijās un kultūrās. Tas ir kā simboliskais pamats un balsts tam, kā pasaule ir uzbūvēta, kā viņa funkcionē. Latviešu pasaules koks, protams, ir ozols. Citām tautām tie ir citi koki, bet parasti tikpat iespaidīgi un lieli. Pasaules koks ir arī mūsu svētais koks, pie kura mēs ejam pieglausties, kad mums ir grūti, pie kura mēs ejam tad, kad mums vajag padomu un palīdzību. Pasaules koks ir tas, kurš zina visu, kurš spēj mums palīdzēt. Un nereti man bija jautājums, kāpēc mūsu pasaules koka ozoli tik bieži saspar zibens. Acīm redzot, viņš kā kanāls ir nokalpojis savu dzīvi, un tā viņš beidzas. Aizejot dievā, sadegot, kad zibens un pērkons viņu ir saskāris.